Re, viss ēters ir te! Ne Latvijā, ne Lietuvā un Igaunijā nav atklāti gadījumi, kad kāds būtu inficējies ar pērtiķu bakām. Pasaulē laboratoriski apstiprināti gandrīz 100 gadījumu, arī vairākās Eiropas valstīs. Tādēļ mūsu infektologi brīdina sabiedrību, ka šādi iespēja tomēr pastāv un aicina būt vērīgiem, ja pēc temperatūras un drudža seko izsitumi, kas atgādina vējbakas. Stāstāja Kīnca. Tā ir reta infekcija slimība. Viņa bija reta un joprojām reta, ja mēs 92 gadījumus sāprītināsim uz visiem iedzīvotājiem. Infektologs Jurijs Perevoščikovs uzsver, ka panikai nav pamata. Jā, ir notikusi transmisija, jeb slimības pārnese no dzīvnieku uz cilvēku. Taču nepilni 100 gadījumi nenozīmē uzplaiksnījumu. Pērtiķu bakas sāk spēkšņi, paaugstinās temperatūra, sāp galva un mugura. Taču ir divas specifiskas lietas, kas raksturīgas tieši šīm bakām. Limfu mezglu pietukums, tas, un otrs ir izsitumi. Izsitumi sākumā varbūt atgadina kaut kādu alergiju. Pēc tam viņi paliek kā pūslīši tādi. Un pēc tam no pūslīšiem izdalās šķidrums, kurš ir ļoti infekcijos, ka vajbākam veidojas kreveles. Un, kad kreveles atdalās, cilvēks ir izveseļojis. Viņš nav vairs epidemiologiski bīstams, viņš vairs nevar inficēt. Pūslīši atgādina vējbakas, tāpēc tikai speciālisti var noteikt īsto diagnozi. Un inficēties iespējams ļoti tuvu kontaktu ceļā. Katram iedzīvotājam šis inficēšanas risks ļoti zems do tajā brīdi. Riski ir vidējis tiem cilvēkiem, kuri bieži maina seksuālus partnērus uz do to brīdi, tāpēc, ka šeit ir notiek tā slimības izplatīšanai sevišķi vīriešiem, kuriem ir dzimuma attiecības ar vīriešiem. Tur ir tā, ka, nu, tas ir raksturīgs tieši šīm uzlīsmojumam. Par pērtiķu bakām ir informēti ģimenes ārsti un slimnīcas, un drīzumā nosūtīs vēl papildus rekomendācijas. Slimību var apturēt, vienkārši netiekoties ar citiem, līdzīgi kā Covid gadījumā. Tāpat no sevis jāsargā mājdzīvnieki, jo arī viņi var inficēties. Ir pat daži speciālisti, kas uzskata, ka pērtiķi ir tikai starpsaimnieki šim te vīrusam. Tā tas īsti ir grūti pateikt, bet praktiski tie grauzēji, ar kuriem arī var sastapties normālajā vidē, tās ir vāveres, žurkas un visādi citi grauzēji, tie arī varētu būt inficēti, tīpaši, ja mēs sastopamies ar situāciju, kur ir miris dzīvnieks. Nec Latvijā, nec kaimiņos Lietuvā un Igaunijā nav reģistrēts neviens saslimšanas gadījums. Aiki Inci Vorža Pickis, Latvijas televīzija.